diagnoze. Šo ironisko vārdu mākslinieks Aivars Vilipsons jaunākās personāla izstādes nosaukumā nav licis nejauši. Daudznozīmīgi paplašinot mākslas darbu uztveri un vienlaikus atļaujoties arī ampelēties vārdos, zīmējumos un tēlniecībā. Diagnoze, kas man bija pārsteigums, ka latīniski nozīmē, tā ir palīdzība. Un šī gadījumā te ir trīs varianti iespējamie. Vai nu palīdzība man, vai palīdzība skatītājiem, vai palīdzība mums abiem. Šo izstādi es dāvinu sev, tāpēc, ka es esmu vairāk kā gadu uzvedies glīti un sliktus darbus neesmu darījis, un tas ir man tā kā tāds dāvaniņa. Laikā, kad sabiedrības lielākā daļa vārda tiešā nozīmē ir slima, politiski, ekonomiski, arī kultūras notikumos, veidos, vērtējumos un izpaudumos, nozīmīgi, ka mākslinieks uzrāda kaitas cēloņus. Tā mākslas zinātniece Ingrīda Burāne tulko mākslinieka pārdomas. Sajūtot, ka kāpjošā drudža līnija nolasās kā nekautrība un atļaušanās, publiski kurbināt savus degunus un bāst pirkstus citu degunos. Man bija no sākuma nosaukums izdomāts, kamēr es veidoju Golden Finger, bet man vienkārši draugs atsūtīja, ka viņam mamma, ka viņš bijis maziņš, teikus, lai tikai nenolauž pirkstu, un tāpēc viņš saucās nolaustais pirksts. Starp mēlmaltajiem zīmējumiem aplūkojami divi Aleksandra Čaka dzejas grāmatu vāki. Turpinot citēt mākslas zinātnieces Ingrīdas Burānes domu graudus, mākslinieks no dzīves baudītāja, skaistuma cildinātāja, romantiķa, pārtaps par dzīves analizētāju, pieredzes sūru atziņu komentētāju un brīdinātāju. Aneta Lesīte, Jānis Eicāns, Latvijas televīzija.